esam pieslēgušies YouTube kanālam un esam Saldu sporta kompleksā, kur esam pārvākušies pēc Malpaka laukumā. Tātad sāksim priekšsacīkses divas apakšrupas pa piecām komandām un pirmā spēle – Saldus 3x3 U18. Malpaka laukumā tika nospēlētas 29 sekundes un mums vēl jāspēlē 9 minūtes 31 sekunde. Matīs Kulačkovskis, Rendijs Feikners un Kārlis Apsīdīs. Kārlis Apsīdīs, 2 punkti, 1 punkti. Personiskā piezīme U18, pirmā personīgā. Matīs Kulačkovskis jūs uz odmetiem līdzies. Aizsardzībā Dāvis Gūtmanis. Saldai maiņa, basketbola klubs Salds sastāvā un laukumā dodās Rendijs Feikners. Matīs Kulačkovskis postā cīnās un ar spēku. Personiskā piezīme U18. Salds komanda ir vērienīgs spēks apakšā. Un ātri Džeki uzbrukumā. Lieliska sadarbība! Saldum punkts! Aizsardzībā Rendijs Feikners. Trešā komandas piezīme, 18 komandai, Dāvis Gūtmanis uz sodmetiem līnijas. Matīs postā, 2 soļi, ak, nav šoreiz. Bet nekas spēlē ir asa, ātra. Ar bumbu Kārlis, 2 punkti, nav atlekošā bumba. Kārlis Apsīdīs! Kārlis divas sezonas ir bijis basketbola kluba Ogres stabils. Spēlētājs, 2 punkti, Kārlis Apsīdīs. Aizsardzībā Dāvis Gūtmanis, uzbrukums. Un 4. Personisko piezīmi saņem U18 komandā. Un Čaipals. Rendijs Feikners garām atlekošo bumbu piespēlīte. Lieliska pretkustība Dāvim, bet Džeki no U18 ātri aizsardzībā pārtver bumbu. Dāvis Gūtmanis, basketbola kluba Saldus līderis. Lieliska Rendija Feiknera piespēle un Matīsam Kulačkovskim. Ventspils iepriekšējā posā Ventspilī MVP spēlētājs. Kas pa piespēlī! Un Dāvis Gūtmanis, 1 punkts.
10-2 rezultāts. Rendijs Peitnērs. Un var redzēt, ka Džeki jau vēl vairāk ir saspēlējušies. Un viņiem šis sporta veids ir patīk. Un Matīs Kulačkovskis ar katru spēli aizvien labāk iejūtās. Matīs jau vairākus gadus spēlē basketbolu Amerikā, pabeidza vidusskolu. Un augustā jau gatavojas doties uz Ameriku, lai aizvadītu kārtējo mācību gadu Amerikas universitātē. Minūtes pārtraukums U18 komandai. Ja kāds no komandas iemet 21 punktu, tad spēle beidz ātrāk par 10 minūtēm. Un šobrīd jau Saldus komanda ir gūsi 11 punktus. Ļoti laba saspēle. Katrs spēlētājs spēlē universāli, gan kā saspēles vadītājs, gan arī apakšā zem groza. Un bumbu Kārls Asīts, Dāvis Gūsmanis. Kārls Asīts postā. 5 sekundes. Kas pats saržītu metienu Matīsā. Un Matīs patiešām parāda, ka viņš var spēlēt visās pozīcijās. Postā, trīspunktnieks un bloķēts metiens. Lieliska kāju darbība. Un atkal saldumpunkti 13-2. Un beidzot pie punktiem tiek arī Latvijas izlases Džeki. Pretī Dāvis Gūtmans 2 sekundes uzrukumā un precīzi tālais. Un pirmo personisko piezīmi nopelna arī Saldus komanda. Aizsardzībā Saldus komanda lieliski nostartē neļaujot 12 sekundēs izmest. Rendijs Veikners ātri pārvalda bumbu un būs precīzi uz grozu. 16-4 vadībā Saldus. Komandas veica spēlētāji maiņas. Kārlis Apsītīs! Precīzi pusālais metiens. Ļoti veiksmīga sadarbība ir U18 izlasē. Otro komandas piezīt nopelna Saldus komanda. Un apakšā jau cīņa ir skarba, bet ar spēku U18 gūst grozu. Rendijs Veikners piespēlē un Kārlis Apsītīs. Aizsardzībā universālais Matīs Kulačkovskis. Bumbiņu postā prasa Kārlis. Rendijs.
bija piespēlē un Kārlim divi punkti un Rendijs ātri norēģē aizsardzībā, jo pēc iemestā punkta bumba ir spēlē un viņu drīkst pārtvērt. 19-6 vadībā Saldus, jāspēlē ir vairāk kā 3 minūtes. Dinamika ir liela un spēlētāji veic, kā jau minēju, un nepārtraukt mainas pie katras zilbes, spēlētāji mainās. Jo visu turnīru ir grūti nospēlēt ar trim spēlētājiem. Katrai komandai šodien ir paredzētas 4 spēles pa 10 minūtēm. Parasti turnīros 3-3 tiek aizvadītas 2 spēles. Un uzvara! Kārlis Apsītis ar precīzu tālo metienu noslēdz spēli 21-8. Pirmo uzvaru apakšžupā izcīna Saldus komanda. Un nākamā spēle mums ir RSU Rīgas Radiņu universitāte pret Madonas komandu. Madonas komandai šī būs debija 3-3 Latvijas profesionālajā līgā, savukārt RSU jau ir spēlējusi Ventspilī.